Atpūtu un relaksāciju Līvāna novada pašvaldības un tās iestāžu darbinieki varēja gūt nenopietnējās sporta spēlēs, kurām dots nosaukums Panrušķītes sporta svētki. Pasākums noritēja kā īstā pasakā, netrūka arī karaļa, kura lomā iejutās novada pašvaldības priekšsēdētājs Andris Vaivads. Uzrunājot savus pavalstniekus, karalis novēlēja visiem panākumus ikvienā disciplīnā, kuru bija nemazums. Teritorijā pie Latgales mākslas un amatniecības centra pašvaldības darbinieki varēja pārbaudīt savus spēkus zāba kamešanā, veļas izžaušanā ar virtuves cimdiem, bumbiņu lasīšanā un daudzos citos interesantos uzdevumos. Visas aktivitātes izdomāja Līvānu bērnu dārza Rūķīši kolektīvs. Viņas ir ne tik fiziski uz spēku, bet tieši uz tādu atraktivitāti, un lai būtu interesanti un arī varbūt smieklīgi. Svētki norit ļoti interesanti vienmēr, neskatoties uz kādu laiku, bet šodien ir ļoti labs laiks, labvēlīgs, ja? Jūs redziet. Un mēs ko te ļoti atbalstam šo sacensības, vispār šo pasākumu. Saulaina, jautra, kolektīva tāda diena, kopīga, un visvairāk man patika laikam tā lasīšana ar kāju pirkstiem. Tā bija interesanti. Jā. Tā bija tāda neparasta, negaidīta atrakcija. Ikviena aktivitāte prasīja precizitāti un prasmi darboties komandā. Saliedētākie kolektīvi ne tikai prasmīgi tika galā ar uzdevumiem, bet arī vienojās kopīgā dziedāšanā. Viena no interesantākajām aktivitātēm bija Panrušķītes ģērbšana uz laiku. Iestāžu vadītājiem bija īpaši uzdevumi, uz kuriem aicināja karalis, piemēram, puzles likšana un balonu plēšana tiem uzsēžoties. Sporta spēļu dalībnieki uzdevumus raksturo kā diezgan viegli izpildāmas, uzsverot, ka galvenais ir katru aktivitāti veikt ar radošu izdomu un humoru izjūtu. Visgrūtāk ir pārvarēt karsto laiku rudens, kas nav tā tīri pierasts. Un vispār, un virtuvē ir smags pārbaudījums, jā. Pusdienas ir labas un lielas porcijas. Visus sportotājus pēc labi paveikta darba gaidīja īstā lauku virtuvē tapušas pusdienas. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Baltans, Vidusdaugavas televīzija.